Lielās Ģildes telpas tikko pieskandinājas Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris. Vienā vakarā klausītājs priecēja gan trīs Richarda Strausa kompozīcijas, Don Juans, Sieviete bez ēnas un Rožu kavalieris, kā arī krasi atšķirīgais Alfrēda Šnitkes trešais končerto grosso. Rožu kavalierī beigu daļā ir dzirdams viens no Strausa lieliskākajiem paņēmieniem. Tā ir viena no Strausa iespaidīgākajām detaļām. Es kļūstu ļoti emocionāls, kad dzirdu šo skaņdarbu daļu. Tas bija mans mīļākais vakara brīdis. Diezgan neraksturīgi trīs Strausa plus Šnitke pa vidu. Otras puses, kad vēl var piedzīvot tā. Trīs Strausa skaņdarbs, visi atšķirīgi. Visi krāšņi, visi dziļi. Man ļoti patika. Šnitke as a contrast, which is Šnitke bija kā kontrasts, kas ir kā kaut kas ar padomju laiku noskaņu. Tumšs un nedaudz dīvains darbs no 80. Gadiem. It's a piece that I just wanted to do here. Tas ir darbs, kuru es vienkārši šeit vēlējos īstenot. Manuprāt, šis bija lielisks gadījums, kad to darīt. Vienam no solistiem, Georgam Sarkisjanam, šī bija pirmā pieredze ar Šnitke. Tiklīdz es zināju, ka būs jāspēlē Šnitke, braucot uz darbu, uz koncertu, es sameklēju ātri ierakstu, uzliku un aizbraucu uz nepareizo koncertzāli, jo tas skanēja. Pirmais iespējas bija kaut kāda Elles vārti. Ļoti neierasts skaņdarbs, viņš nav tik bieži atskaņots kā pirmais un otrais. Man bija interesanti, ka mūziķim ielīst arī tur. Lai savaldītu Šnitke, mūziķiem nācās tikt pāri daudzām tehniskām grūtībām un ne tikai. Tur ir saruna visu laiku starp diviem cilvēkiem. Uztraukumi, mīlestība, greizsirdība un tā tālāk. Visi stāsti, kas pēc kāds varētu dzīvē cilvēkam notikt. Un tas viss tur jāpiedzīvo vienkārši. Jā, es tas stāstu līdz galam. Pirmajā mēģinājumā ar maestro, kurš šo skaņdarbu jau ir diriģējis, viņš mums izkrāmē tik daudz visāds nianses, visāds papildu zināšanas ap šo skaņdarbu, ap struktūru, ap kas tad tur ir. Es nemaz negaidīju, ka šādā tādā konstruktīvā mūzikā var arī paņemt pilnīgi citu virzienu negaidīti. Man patika, es varēju sevi vienkārši kontrolēt un izdzīvot, un man patika katru nots, tiešām man patika, es negribu nevienu aizbēgt prom, bet katru izsapņot, tā izgaršot un būt vienkārši klāt. Diriģenta darbs ir vienkārši vienreizējis viņu jaunajos gados vadīt orķestru un šādā līmenī strādāt. Es esmu sajūsmā par šo koncertu. Ļoti skaisti, skanīgi, bišķīt arī ļoti tehniski, ļoti patīkami. Koncertā viesojās un zvejniece Noto Ailes, Latvijas televīzija.